Bet šodien tepat Rīgā norisināsies Baltijā lielākā vēja enerģijas konference, kas pulcēs vairāk nekā 40 ārvalstu un vietējos nozares ekspertus, kā arī politikas veidotājus, lai paneļdiskusijās pārunātu reģiona enerģētikas aktualitātes. Jā, un šogad uzmanība būs veltīta Baltijas starpsavienojuma izbūves projektiem, dažādiem projektu finansēšanas modeļiem un vēja enerģijas lomai citu nozaru attīstības veicināšanā. Cik plašas ir jau izmantotās un vēl neapgūtās iespējas, to mēs veicāsim vēja enerģijas asociācijas vadītājiem. Tomam Nāburgam. Labrīt. Labrīt. Vēja enerģijas attīstības iespējas Latvijā. Nu, mēs esam, cik es balsīju, esam dēvēti arī par vēja enerģijas karaļvalsti. Epitetus var lietot dažādas, bet nu, kā tur ir? Platforma dabā pastāv, bet cilvēka tvēriens pašvaku, lai izmantotu visu to, kas mums ir? Nav tik traki. Pirmām kārtām jau staisnība mums ir ļoti liels potenciāls. Otrām kārtām lēnām, bet ir progress. Mēs redzam, ka no tādas runāšanas par to, ka mums ir potenciāls un vajadzētu apgūt, ir jau uzsākts praktiski soļi, praktiski darbības, lai šo potenciālu apgūtu. Kā pirmie, kas būtu jāuzteica, ir Liepājas speciāla ekonomiskā zona, kur ir sākus veidot vēja enerģijas tādu ostas platformu, no kuras varētu veikt vēja parku izbūvi ne tikai Latvijas teritoriālajos ūdņos, bet arī Lietuvā pie Gotlandas Zviedrijā un pat Igaunijas virzienā pie Sārmā. Līdz ar to šis ir viens piemērs, kā mēs jau praktiski ar vēja enerģiju apgūstam, teiksim, tautsaimniecībā arī piesaistam citas sfēras, saistītās sfēras, un tiks piesaistīts ļoti liels investīcijas. Tas, jo elektroenerģija vai vēja turbīna, tas ir tas, kā mēs, ar ko mēs asociējam vēja nozari, bet ir ļoti daudz saistīta lieta, ļoti daudz saistīta ekonomiski iegūmu, kurus, ja mēs organizējam gudri, mēs varam gūt kā sabiedrība kopumā ļoti lielu ekonomisko labumu no tā. Ja mēs runājam par birokrātiskajiem šķēršļiem vēja enerģijas attīstībai, vai tādu ir daudz un kas varbūt ir jātie galvenie? Es teiktu, ka šķēršļi nav daudz, mums drīzāk ir nepieciešams aktīvāk spert praktiskos soļus, nevis runāt politiskā līmenī, bet aktīvi virzīties uz priekšu. Bet kas te bremzē? Nu, kaut kāda tad, nekārši nepieradums pie tā, ir kaut kāda tā vecā hidro, tātad HESU enerģijas politika varbūt iesēdusies kā bāze, nu, tas ūdens mums galvenais vēju, un esam tā noķēruši, tā teikt, prātā, vai ir nu, kaut kas cits, kas atgrūž? Nezinu, it kā taču kaimiņi iet uz priekšu, strauji visi iet. Mēs tomēr šķiet, ka lēnāk, lai arī jūs sakat, ka kustamies. Mēs kustamies lēnāk, taisnība, un tas ir saistīts precīzi, kā jūs sakat, ar to, ka mums ir vēsturiski ļoti zaļa elektroenerģijas ražošanas bāze, salīdzinot ar Igauņiem vai Lietuviešiem, viņi ir bijuši spiesti ātrāk savu netīro elektroenerģijas ražošanu aizvietot ar tīriem avotiem tādu kā vēju. Bet nu, mēs nedrīkstam arī izkrist ārpus šī kopējā procesa, jo tādā gadījumā mēs pazaudēsim ne tikai šīs vēja turbīnas, bet, kā es arī minēju, daudzas saistītās ekonomikas sfēras, tādas kā ostas, tādas kā dažādi ražotnes. Un tas, kas traucē, ir, es teiktu, tāds ambīciju trūkums un vēlme, Nevis sekot tam, ko dara citi, bet pašiem skatīties uz priekšu un proaktīvi rīkoties. Bet tas jau lielākoties arī šķiet, ka tā birokrātija vai kaut kas tāds, bet tas, kas visbiežāk apcēra tos ambīcijas pārnus. Nu, es jau varētu, bet es tā ķēpa, kas tur būs. Nu, labāk jau nē. Nu, vai citi iemesli? Kāpēc es teiktu, tā drīzāk ir tāds redzējuma trūkums un tāda konsekvence. Jā. Nu, teiksim, būtu jāsāka to, ka būtu jānodefinē, ko mēs tieši vēlamies, un tad jāvirzās šī mērķa realizācija. Tas nedaudz pietrūkst. Mēs nedaudz tā kā peldam par straumi. Kā ir ar sabiedrības nostāju? Jo skaidrs, ka nu, ir dzirdēts kaut kādas sabiedriskās apspriešanas, un ka cilvēki saka, jā, Latvijai to vajag, nu, bet tikai ne manā novadā, celiet kaut kur citur. Kāda ir tā procedūra vai iedzīvotājiem tiek prasīts, un kas ir tas, ko viņi saka? Jā? Jā, taisnība. Jāsaka, tas nav nekas unikāls tieši Latvijā. Tas ir visā pasaulē tikko, teiksim tā, konceptuāli visi saproti, kad mums ir jārūpējis par izmešu samazināšanu, par, teiksim, klimata pārmaiņu novēršanu, un ir konceptuāls atbalsts tajā skaitā vēja enerģijas ienākšanai valstī, bet tad, kad mēs nonākam līdz lokāliem risinājumiem, tas skaits, ka tieši pie manas mājas lūdzu nē, kaut kur citur jā. Bet tas viss tiek eventuāli atrisināts tādā veidā, kad ir jākomunicē šiem cilvēkiem, jāizskaidro, vai būs ietekme vai nebūs ietekme, un kāda viņa būs parasti īstenībā. Tā ietekme tikai vizuāli, jo cits ietekmes nav, par pārējo ietekmi parūpējas normatīvu dažādas lietas, kas neļauj komersantam negatīvi ietekmēt ne cilvēkus, ne dabu. Nu,
tādā. Tie stāsti par tām zemfrekvenču vibrācijām, kas uz dabu dzīvo pasauli ietekmē. Tie visi ir mīti, kurus izplata arī teiksim, nozars nelabvēļ. Jo, ir skaidrs, ka ir nozars, kuras nevēlas, lai vēja enerģija tiktu attīstīta. Ir konkurējušas tehnoloģijas, piemēram. Ja mēs palasīsim Twitteri vai citas sociālas platformas, mēs redzēsim, ka vislielākie vēja oponenti ir tie, kas lobēja atomelektrostaciju ienākšanu šajā tirgu. Ja, un tad notiek tāda informatīvas karš, ja tā var izteikties, vai šādu ten mītu izplatīšanu. Bet tad, kad mēs nonākam līdz konkrētiem cilvēkiem, izstāstam par to, vai būs ietekme vai nebūs, un tad visi šie mīti tiek dzēsti. Un pats galvenais, kas šobrīd trūkst, un kur, pie kā mēs strādājam kopā ar Klimata un enerģetikas ministriju, ir tas, lai vietējais iedzīvotājs, pie kura mājām tā turbīna būs, gūtu ekonomisku labumu no tā. Un ja tas tiks sakārtots, Tad arī tiks noņemti šķēršļi tam, lai iedzīvotāji atbalstītu šīs turbīnas. Kādas tās zināšanas vai knifiņi, ko mēs varbūt varam aizņemties no citiem, no kaimiņiem, arī tā skaitā, jo saprot, ka konferences tiek rīkot kopā ar Baltijas un Igaunijas arī ar šīm vēja enerģijas asociācijām. Vai ir kaut kas tāds, ko mēs varam izmantot nu, kaut sev nezināmu lietu? Vai zināt jau zinām, tikai, kā jūs sakāt, vajadzīgi tos mērķus skaidrāk noteikt un ar ambīcijām iet priekšu? Es domāju, ka mēs varam kaut vai paskatīties gan politikas veidotāji, gan sabiedrību kopumā uz tiem piemēriem, kad Lietuvā un Igaunijā šī nozare attīstās. Viņa attīstās ļoti strauji. Mēs zinām, ka Lietuvā jau ir uzstādīta vairāk kā 1000 megavati. Arī šī atkrastsvēja virzienā viņi jau veikuši pirmās divas izsoles un virzās priekš. Mēs varam kaut vai skatoties uz viņiem saprast, ka Nu, tur kaut kas acīm redzot ir, un no tā nevajag baidīties, un ir jābūt tam atvērtiem, un par to jādiskutē. Tad, nu, caur šiem piemēriem, nu, varbūt raisīt arī sevi jautājumu, kāpēc viņi to dara, varbūt mums arī to vajag darīt, un tad diskusijas ceļā nonākt pie atziņām, vajag, nevajag, un cik daudz, un kāds būs labums mums visiem no tā. Jo mēs šo analīzi asociācijā, protams, un savā industrijas iekšanā esam veikuši, un mēs saprotam, ka tas ir milzīgs ekonomisks potenciāls mums visiem. Tas nav stāsts tikai par šīm dažām vēja turbīnām, tas ir stāsts par plašu, ekonomikas platforma izveidi Latvijā, kā es teicu, ostas ir tikai viens piemērs. Tad ir energointensīvu industriju potenciāla ienākšana, tad ir dažādi atvasināti energoresursi, tādi kā ūdeņredzes un citas lietas, kuras var radīt lielu ekonomisku pozitīvu efektu Latvijā kopumā. Nu jā, kā jūs teicāt, tad šī saistīta ar daudzām ekonomikas nozarēm, uz kurām šis pastarpināt vai tieši atstā iespēju, bet kā ir ar sadarbību ar citām nozarēm, ar ko ir tomēr saistīta paša šo vēju parku un atkrastes schēmu, tad sistēma atbalsta parku veidošana. Aizsardzības ministrijas, piemēram, publiskotā karte nesen, kas paredz, Nu, kad nav pieļaujami šie parki gar austrumu robežu un daudz vietu pie jūrā, nu, vai tur tā sinerģija vispār reidojas un vai tas nav arī tāds būtisks šķērslis tomēr? Tas ir normāls process, ka notiek diskusija ar dažādiem partneriem, tajā skaitā ar dažādām valsts funkcijām, arī aizsardzības funkciju. Un nav jau tā, ka šobrīd ir kaut kas novilkts cirsts akmenī. Ja? Ministrija ir nodefinējusi savu pozīciju, bet viņi ir atvērti diskusijai ar nozari, un mēs par kaut kādām lietām, kādiem kompromisiem turpinām diskusiju. Es domāju, tā josla pie robežā varētu sašaurināties vai piekrastē kaut kur tās vietas, kas ir nosauktas kā sarkanās, tomēr iekrāsoties citā krāsā. Es domāju, ka tas, kas ir pie jūrā, tur noteikti ir diskusijai diezgan plašas iespējas. Tas, kas ir austrumu robežā, skaidrs, ka šobrīd pie šīs ģeopolitiskās situācijas tur kādu laiku visticamākais nekādas diskusijas nebūs, bet nu, tas būs atkarīgs no tā, kā šī ģeopolitiskā situācija attīstīsies. Un, nu, ja būs pozitīvs scenārijs, kad viņi uzlabojas, tad arī varētu tikt atjaunot diskusiju nozari. Nu, tātad šodien diezgan daudz gan ekspertu, gan politikas veidotāju ar cerību kaut kādu kopsavilkumu šīm daudzajām tēmām arī veikt. Nu, tad redzēsim, kā būs veicies novēlam, lai izdodas tad plašāku, nu, vēl platāku soli, vismaz ambīcijās un turpmākajos soļos spert, kā attīstīt vēja enerģijas nozari. Paldies par sarunu šorīt.